Re! Viss ēters ir te! Mūs sagaida 11 kino piepildītas dienas un arī naktis. Ar Signes Baumanas filmas Mans laulība projekts Nacionālo pirmizrādi jau pēc pusstundas sāksies 9. Rīgas starptautiskais kinofestivāls. Skatītājs gaida vairāk nekā 100 filmas no Latvijas, Eiropas un citām valstīm. Un šobrīd kinoteatrī Splendid Palace atrodas arī kolēģi Anete Ašmane-Vilsone. Sveika, Anete! Ar tavu palīdzību mēs varam mazliet uzzināt, kāda atmosfēra valda šobrīd pirms festivāla atklāšanas. Jā, sveika, Liene, labvakar, skatītāji. Es esmu pie kinoteātra Splendid Palace, kas ir viena no šī gada festivāla Rīgas starptautiskā kinofestivāla mājvietām. Atmosfēra, protams, ir, nu kā jau pirms lieliem svētkiem notiek pēdējie gatavošanās darbi. Jau ierodas pirmie skatītāji un gaisā, protams, valda tāds svētku pacilājums. Tu jau, Liene, minēji, ka šī gada festivāla programma ir ārkārtīgi plaša un kupla. Tās ir aptuveni 100 filmas. Kā tajā visā neapmaldīties? Es domāju, ka šis jautājums nodarbina nevienu vienprātu, un es ceru, ka uz to varēs atbildēt un tādus ceļa vārdus dot Rīgas starptautiskā kinofestivāla radošā direktore Sonora Broka, ko esmu aicinājusi uz sarunu. Labvakar, Sonora! Labvakar! Nu, kā tad atrast to savu filmu, to savu vislabāko izvēli izdarīt? Tās ir grūtības, ar kādām mūsu skatītājs saskars katru gadu, tādēļ mēs esam padomājuši par viņiem un lūguši visus festivāla programmas veidotājus, visus kuratorus izveidot savu topu. Tātad 5 filmu izlase no katra kuratora, un šīs te izlases ir atrodamas festivāla Instagram kontā un Facebook kontā, un mūsuprāt, tas tiešām ir tāds labs sākums. Protams, ir iespēja doties uz mājaslapu un noskatīties katras filmas video rullīti, kas tāpat iedod to īsto sajūtu, vai tā ir filma, kuras vēlos redzēt vai ne. Var tāpat arī vadīties pēc programmas sadaļām, vai tas varētu būt Ziemeļvalstu kino vai Vācu kino, vai tas ir īsts filmu konkurss, kurš mums norisinās kinoteātrī Kāsuns. Tāpat arī portālā LSM regulāri tiek publicēti raksti un recenzijas par festivāla filmām, tātad iespējas daudz un dažādas. Lūk, tā katrs var izvēlēties savu šī rudens filmu, savu šī gada Rīgas starptautiskā kinofestivāla filmu, bet daudz no skatītājiem jau savu izvēli ir izdarījuši un ierodas šeit kinoteātrī Splendid Palace, lai vērotu klātienē Signes Baumanas filmu Mans laulība projekts. Signe, jūsu filma pasaules pirmizrāde piedzīvoja pirms pāris mēnešiem Traibeka starptautiskajā kinofestivālā. Kādas šajā laikā ir bijušas skatītāju sajūtas, noskaņas, reakcijas? Lieliskas reakcijas. Cilvēki saka vai Meksikā, vai Amerikā, vai Francijā, kur filmu rādīja, vai arī karalistē apvienotajā stāstīja, kad viņi jūt, ka šī filma arī ir viņu atspoguļo viņu dzīvi, viņu pieredzi, un man liekas, ka tā ir tāda, nu, tas ir tāds universāls stāsts šajā filmā. Un jūsu filma uzdod jautājumu, kas ir mīlestība, kā to atrast un kā to saglabāt, kāda būtu jūsu pašas atbilde uz šo jautājumu? Nu, es neteikšu, kāda man atbilde, tad jāskatās filma. Nāciet skatīties filmu un tad arī redzēsiet to manu atbildi. Vai arī, teiksim, es esmu mākslinieks, es nedodu atbildes, es uzdodu jaunas jautājumus. Tā kā es ceru, ka skatītājiem šī filma patiks un mēs visi kopā varēsim svinēt filmas pirmizrādi un Rīgas starptautiskā festivāla atklāšanu. Nu, lūk, ir tiešām jānāk uz kinoteātriem turpmākās 11 dienas, lai piedzīvotu īstus kino svētkus, gan lai uzzinātu Signes Baumanas jaunākā darba stāstu un atbildes, un, protams, daudz citu kino darbu gan no Latvijas, gan Eiropas un citām pasaules vietām. Bet, Liene, tagad atgriežamies pie tevis studijā. Paldies, un kolēģei Anetei Ašmanai-Vilsonei, lai ir žilbinoši svētku atklāšanas mirkļi un, protams, piepildīt šīs 11 dienas un starp citu sekot līdzi Rīgas starptautiskā kinofestivāla atklāšanai no 7. Vakarā varat portālā LSM. Kinokritiķe Daira Āboliņa sarunāsies ar Latvijas kino veidotājiem, festivāla žūriju un viesiem un būs iespēja redzēt arī Signes Baumanas iepriekšējo filmu Akmeņi manās kabatās.